Latvijā tiesnešu pārkāpumi ir nopietna problēma, kas grauj tiesiskumu un uzticību tiesu sistēmai. Tiesneši ir atbildīgi par taisnīgu un neatkarīgu tiesu spriešanu, bet dažreiz viņi pārkāpj savus pienākumus un ētikas normas, piemēram, pieņemot naudu vai citus labumus, lai ietekmētu savus lēmumus, vai arī rīkojoties neobjektīvi vai nekompetenti. Tiesnešu pārkāpumu statistika Latvijā ir grūti pieejama un nepilnīga. Nav vienota reģistra, kurā tiktu fiksēti visi iesniegumi par tiesnešu pārkāpumiem, to izskatīšanas rezultāti un piemērotie sodi. Dažādas institūcijas, kas nodarbojas ar tiesnešu disciplināru lietu izskatīšanu, piemēram, tiesnešu padome, augstākās tiesas priekšsēdētājs, tieslietu ministri un tiesnešu ētikas komisija, publicē savus datus atsevišķi un dažādos formātos, kas apgrūtina to salīdzināšanu un analīzi. Turklāt daudzi tiesnešu pārkāpumi paliek nesodīti vai ar nelielu sodu. Piemēram, no 19. līdz 21. gadam tiesnešu padome saņēma 79 iesniegumus par tiesnešu disciplināru pārkāpumiem, no kuriem tikai 11 beidzās ar sodu. Lielākā daļa sodu bija brīdinājumi vai naudas sodi, kas nepārsniedza 10% no tiesneša mēneša algas. Tiesnešu ētikas komisija, kas izskata tiesnešu ētikas pārkāpumus, arī piemēro tikai simboliskus sodus, piemēram, norādījumus vai atzinumus. Tiesnešu pārkāpumu izskatīšana ir ilgstoša un sarežģīta, jo ir jāievēro tiesnešu neatkarības princips un jānodrošina tiesnešu tiesības uz aizstāvību. Tiesnešu pārkāpumi ir nopietnas draudz Latvijas tiesiskumam un demokrātijai. Tiesnešu pārkāpumi mazina sabiedrības uzticību tiesu sistēmai un tiesiskajai valstī, kā arī veicina korupciju un nevienlīdzību. Tiesnešu pārkāpumi ir jānovērš un jāsoda efektīvi un pārredzami, lai nodrošinātu tiesnešu godīgumu un profesionalitāti. Tiesnešu pārkāpumu statistika ir jāuzlabo un jāpadara viegli pieejama, lai veicinātu tiesnešu pārkāpumu izpēti un novēršanu. Tiesnešu pārkāpumu izskatīšana ir jāveic ātri un objektīvi, lai nodrošinātu tiesnešu atbildību un sabiedrības uzticēšanos. Paldies, ka skatījāties!